Pēc pāris gadu pārtraukuma Madonā izvadīts skolēnu mācību uzņēmumu gada tirgus, kas atklāja skolēnu radošumu, līdztikus arī ikvienam tirdziņa apmeklētājam, sniedzot iespēju iegādāties dāvaniņas svētkiem un noderīgas lietas ikdienai. Šī ir iespēja jauniešiem saprast, kas ir uzņēmējdarbība, ko tur dara, kā tas viss notiek, cik tas ir nopietni. Citreiz domāju, kur var tāda ideja vispār rasties, jo pat iedomāties nevar to, ko viņi ir izdomājuši. Tikko nopirku zīmulīti ar sēkliņu galā, kur pēc tam var pāris, ja zīmuls izrakstās, var izaudzēt stādiņu. Tas ir ļoti interesanti. Pirmām kārtām jaunieši var pārbaudīt savas uzņēmējas spējas. Mācību gada beigās vienmēr ir tāds atklājums. Nebūs man uzņēmums, nekad nebūšu uzņēmējs, arī tā atcerā. Pārēji atkal ar tādu entuziasmu, ja, ir apmierināti, jā, man, es noteikti būšu darba devējs. Jā, man ļoti patika kārtot grāmatvedību. Izrādās, grāmatvedība ir ļoti interesanta nozare. Nu, tas ir tas lielākais iegūms šim procesam. Pirmkārt, tā ir komanda. Mēs viens otru atbalstām. Otrais ir mūsu, tā teikt, mentors Iveta, kas mums vienmēr palīdz. Un, principā, arī pieredzes, tā teikt, uzņemšana, tas arī mums liek darīti, jo mēs tiešām vēlamies varbūt arī nākotnē kādu uzņēmumu taisīti. Un šī ir ļoti laba pieredze, lai mēs vispār saprastu, kāds ir tirgot, taisīt produktu un pārdot. Izsteigājot tirdziņu rodas sajūta, ka jauniešu radošumam nav robežu. Te sastopamas gan ziepes un bišu produkti, košas rotiņas un dažādi našķi, gan interesantas un inovatīvas lietas ikdienai, starp kurām arī ergonomiskas iepirkuma maisiņš un īpašs rīks to nešanai. Jūs noteikti veikalā esat iepirkušies ar daudz produktiem un jums grūti ir šos panest. Un maisiņi turēties ir tieši priekš tā domās. Tagad, kad benzīna cenas ir ļoti augstas un mažāk jābrauc ar mašīnu, šis ir labāka ideja kā ar kājām staigāt un ļoti ekonomēt vairāk. Ideja radās diezgan vienkārši, jo es meklēju kaut kādu alternatīvu, kā lai vieglāk pārnestu šos maisiņus, vienkārši paskatījos internetu, ko citi cilvēki izdomājuši, un nonācu pie secinājuma, ka jā, man būtu jāteic šie maisiņu turētāji. Es viņus uzlaboju nedaudz, pieliku uztaisīju no finiera koka, jo finiera koks ir pats izturīgākais koks Latvijā par savu cenu. Un mēs uztaisījām vienkārši šo maisiņu turētāju kopā ar mūsu sadarbības partneriem. Kā atklāja paši jaunieši, liela daļa ideju pilnveidota vai aizgūta caur meklējumiem interneta dzīlēs. Vienesot jāpielieto radošums un jāpielāgo pašu vajadzībām. Mēs piedāvājam apavu uzlīmes, kuras mēs vairāk tā kā strādājam personalizētu, lai varētu tā kā piešķirt otru dzīvību apavam un izdeļot viņu, kā arī ļoti palīdz, tā kā ja ir kaut kādi defekti viņus nosakt var. Redzējām, kā ārzemēs taisa apklēs no apavus. Latvijā mēs sapratām, ka tas ir ļoti, ļoti dārgi un kaut ko tādu atrast ir nenormāli grūti, un mēs tā kā alternatīvu radījām, lai to varētu tā kā pārvērst krietni lētāk, izdevīgāk cilvēkiem un vienkāršāk. Tātad, ko mēs pārdodam, ir presētēs kubiciņi ar medu, kur ir metāla kasītē, viegli lietojumi un pārnēsājumi, un ideja radās pastaigājoties. Mēs gājām, un Paulai radās ideja, ka vajag uztaisīt tēju, kas ir sapresēta, nevis maisiņo, ko var nopirkt veikalā. Tirdziņi, klātienes tirdziņi, kad viņi tiek, skolēni tiekās ar klientu, tas ir labākais veids, kā testēt savu produktu, kas pieaugušajiem bieži vien izpaliek, jo oficiāli pieaugušais nevar pārdot savu produkciju šādos tirdziņos, vēl nereģistrējot uzņēmumu. Skolēniem ir visas šīs iespējas dotas. Jāpiebilst, ka kopumā gada tirgū piedalījās vairāk nekā 50 skolēnu mācību uzņēmumi no Madonas, apkārtējiem novadiem, Rēzeknes un Rīgas. Sandra Zariņa, Dāvis Veckalniņš, Ramon Zariņa, RedTV.